Sejas ādas bioloģiskais vecums var ievērojami atšķirties no tā, kas rakstīts pasē, taču jaunākās estētiskās medicīnas tehnoloģijas ļauj precīzi izmērīt šo atšķirību. Daudzlīmeņa spektrālā diagnostika biovizāžu izraisa asociācijas ar fotogrāfu apmeklējumu. Fotografēšana patiešām notiek, bet attēls parāda krietni vairāk nekā tas būtu parasti. Speciālie filtri atklāja ne tikai to, kas redzams ar neapbruņotu aci, bet arī zemādā apslēpto. Programma izmēra grumbas, pārbauda asins kapilāru stāvokli un parāda tonus atbildīgā olbaltuma kalogēna līmeni 2 mm dziļumā. Iespējams arī diagnosticēt saules izraisītos bojājumus. Labā ziņa ir tā, ka laika ratu iespējams pagriezt atpakaļ. Speciāla datorprogramma izstrādā ārstēšanas plānu un modelē, kā seja izskatīsies pēc procedūrām. Šī metoda preventīvi ļauj noteikt, vai pietiek ar kosmetologu apmeklējumu, vai ir nepieciešama dermatologa palīdzība un pamatīgāki izmeklējumi.